Vispār tā godīgi sakot, darētu Nostradamus spējas, nu, piemēram, noteikt, kādi būs mūsu pašu Ziemassvētki. Būs tas sals un baltums vai nebūs? Nu, tam mums ir Toms Bricis, savukārt Kristaps Puriņš, mūsu kolēģis, ir domāts arī tam, lai palīdzētu jums izvēlēties visskaistāko Ziemassvētku eglīti bez jebkādām burvestībām un lokošanās zvaigznēs. Nu, tādu, kuru ienesot siltā istabā, tā nenobirdina uzreiz skujas, Ziemassvētkus nemaz nesagaidot. Veikalnieki Ziemassvētkiem gatavojas jau no novembra vidus, savukārt daudz viet, jau no decembra sākuma mēs varam nopirkt Ziemassvētku eglītes. Bet kā tad pārliecināties, vai eglīte būs zaļa un ar skujām arī Ziemassvētku vakarā? Noderīgus padomus eglītes izvēlei mums gatavs sniegt dārznieks Andrejs. Nedaudz zeltenāka paliek, tas tonītis, pelēcīgi dzeltens tonītis, tad tu šitā te izdari hops. Divas, trīs skujas, nu tas ir sīkums. Ā, ja tev paliek sauja, elastīgums. Zaru elastīgumu arī. Dzīvai eglei, redz kā zars iet uz riņķi. Viņš ir zaļš. Jā. Viņai pastāvējis, viņš uzreiz momentā lūst. Arī, kad eglīte ir aizvesta mājās, ir kāds knifiņš, kas jāievēro. Daudz aizmirst. Egle ir ļoti sveķaina. Tad, kad tu esi nopircis viņu, tirzniecības placī, līdz mājām to aizved, tu jau nezini, cik ilgi viņi ir stāvējis. Viņi ir stāvējis varbūt nedēļa, a varbūt ir tikai 3 stundas, bet arī pat to 3 stundu laikā sveķi aizpilda visas poras un tu liec viņu ūdenī vai neliec, jēgas nav. Ideālais ir tad, kad tu vēl nogriez kātā pakšiņu, līdzīgi kā puķēm. Tu nogriez, ieliec ūdenī un dzīvos ilgāk. Ik viens no mums var doties uz mežu pēc savas Ziemassvētku eglītes. Tas ir Latvijas valsts mežos. Eglītes augstums nedrīkst pārsniegt 3 metrus un celma caurmērs 12 centimetrus. Jāceras, katram viena eglīte, bet privāti īpašumos gan neejam. Valsts mežos eglīti nedrīkst cirst jaunaudzēs, bet drīkst zem elektrolīnijām, grāvju malās un pieaugušā mežā zem lielajiem kokiem. Interesanti, ko svētku reizēs pušķojam biežāk – Latvijas mežos izaugušās vai no ārzemēm importētās egles. Pēdējos gados mēs redzam, ka eksporta vērtība ievērojami pārsniedz importa vērtību Ziemassvētku eglītēm, tāpēc, ka imports ir salīdzinoši mazs. 2015. Gadā mēs importējām 3,8 tūkstošu Ziemassvētku eglīšu, kuru vērtība bija 17,5 tūkstoši. Importa eglītes pie mums atceļo no Nīderlandes un Vācijas, bet Latvijā izaugušas Ziemassvētku eglītes tiek eksportētas uz Krieviju, arī uz Igauniju, Norvēģiju, Horvātiju un Lietuvu. Kā noskaidrojam, arvien biežāk cilvēki izvēlas eglītes podiņos, lai pēc svētkiem pavasarī tās varētu iestādīt dārzā. Tanī mirklī, kad jūs gribat izvēlties variantu, ka jūs stādīsiet, ejot uz placi, jūs izvēlties eglīti ar maksimāli lielu podu, nesat istabā tikai uz ļoti īsu mirkli, 3, 4, 5 dienas, neizplaucējam, labi lejam, un tad, kad nesīsiet laukā, nedodies jūs no plus 20 uz mīnus 20 iznesīsiet, nesiet pakāpeniski. Tās ir ļoti īsās instrukcijas. Ir jāņem vērā vairākas lietas, iegādājoties cirsto eglīti, lai tā tik tiešām Ziemassvētkos labi kalpot un smuki izskatītos. Tātad, skujām! Nebūtu jābirst, zariem jābūt elastīgiem un tie nedrīkst lūst. Kā arī tad, kad eglīte ir mājās, nozāģējam stumbra galiņu. Tādēļ, ka ieliekot ūdenī, tad eglīte uzņems mitrumu un ilgāk mūs priecēs.